Re, viss ēters ir te! Latvijas iekšzemes koprodukta izaugsme ir bijusi straujāka nekā citās Baltijas valstīs. Par to liecina šā gada otrā ceturkšņa statistikas dati. Tas tādēļ, ka Latvija vēl aizvien izjūt ietekmi no COVID-19 ekonomisko ierobežojumu atcelšanas. Ar laiku situācijai Baltijas valstīs vajadzētu izlīdzināties. Un plašāk par to Iļas Kozina sižetā. Iekšzemes koprodukts parāda visu valstī saražoto preču un pakalpojumu tirgus cenu visās ekonomikas jomās. Tas liecina par ekonomikas izaugsmi. Šajā ziņā svarīga ir IKP dinamika, un Baltijas valstīs šā gada otrajā ceturksnī tā ir bijusi atšķirīga. Salīdzinājumā ar pagājušā gada otro ceturksni Igaunijā 0,6%, Latvijā 3%, bet Lietuvā 2,6%. Kaut arī Latvijas ekonomika pieauga straujāk, tas drīzāk notika tāpēc, ka ietekme no atceltajiem COVID-19 pandēmijas ierobežojumiem Latvijā bija jūtamāka nekā Lietuvā un Igaunijā. Seb ekonomists Dainis Gašpuitis domā, ka ar laiku situācija Baltijas valstīs izlīdzināsies. Mums šie ierobežojumi bija ciešāki, līdz ar to šogad tie tā kā atbrīvojās un noteikti arī, ka gan patērētāji, gan arī nozars atdzīvojās daudz pārliecinošāk nekā tas bija kaimiņiem. Ja? Līdz ar to šobrīd mums šie rādītāji nedaudz optimistiskāki. To apliecina arī IKP nozaru sadalījumā. Otrajā ceturksnī Latvijā vislabākie rezultāti bija izmitināšanas un ēdināšanas pakalpojumu nozarei. 77% pieaugums pret iepriekšējā gada otro ceturksni. Savukārt Igaunijas ekonomikas virzītājs spēks vēl ar vien ir informācijas un komunikācijas tehnoloģiju sektors. Tas gan valsti neglāba no zemās izaugsmes, taču arī Igaunijas gadījumā viss nav tik slikti. Kaut arī otrajā ceturksnī ekonomika palēninājās salīdzinājumā ar iepriekšējā gada atbilstīgo periodu, nominālā izaugsme joprojām bija ļoti spēcīga. Gandrīz 18% salīdzinājumā ar iepriekšējo gadu. Tātad tas nozīmē, ka izaugsme bija vājāka attiecībā uz pārdoto preču un pakalpojumu skaitu, bet, ja paskatāmies uz nopelnīto naudu, šī naudas summa pieauga diezgan strauji. Arī Lietuvā izaugsme ir palēninājusies. Cenas pārtikas produktiem tur aug pat straujāk nekā Latvijā. Gašpuitis prognozē, ka nākamgad Lietuvas izaugsme būs vēl lēnāka, jo tāpat kā Latvijā, tur iedzīvotāji pirktspēja krītas. Igaunijā, kā norāda Tonu Mercina, patērētāji ir pozitīvāk noskaņoti, jo viņiem ir lielāki uzkrājumi. Toskait pateicoties iespēja izņemt uzkrāto naudu no pensiju otrā līmeņa. Ilja Kozins, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.